Re, viss ēters ir te! Nedēļas nogalē, 20. un 21. jūlijā, Bauskā, gan Bauskas pilī, gan kultūras centrā, gan Svētā Gara baznīcā jau 4. Gadu risināsies mūzikas un mākslas festivāls Vivat Kurlandija. Ar viduslaiku mūziku, senajām dejām un vēsturiskiem tērpiem tas aizvedīs uz Kurzemes Zemgales hercogu Ketleru laiku, ļaujiet ieiesties 16. un 17. Gadsimta atmosfērā. Mēs sarunu aicinājām šorīt festivāla rīkotājs un dalībniekus. Jā, labrīt! Labrīt! Morning. Labrīt! Dažādi mums ir šeit arī mūziķi, nedaudz arī angļu valodā vēlāk varbūt, bet šobrīd, jā, festivāls 4. Gadu jau, tas nozīmē, ka savu gan publiku iespējams ir guvis, gan arī savu vietu ir atradis. Nu, tā, es domāju, ne tikai fiziski Bauskajā, bet arī starp dažādiem citiem festivāliem. Jā, bet tiešām tā sajūta ir tāda, ka mēs kļūstam lielāki. Un, piemēram, šogad festivālā būs 11 jau pasākumi Bauskas pilī, Bauskas kultūras centrā un Bauskas Svētā Gara baznīcā 20. un 21. Jūlijā. Un mēs esam aicinājuši un piedalīsies mūziķi no 10 dažādām Eiropas valstīm un tā skaitā arī no ASV un Korejas. Tātad festivāls ir tiešām liels. Kā jūs tik tālus viesus uzrunājāt un pierunājāt? Jāsaka, ka gan uzrunājām, gan arī cilvēkiem jau ir aizgājusi informācija, ka šāds festivāls Latvijā notiek, un tāda mūziķa kā, piemēram, spožais mecosoprāns no Itālijas Romina Basso ar ģitāristu Alberto Mezirka, viņi paši mūs uzrunāja, viņi vienkārši gribēja šeit būt, jo viņi zināja, ka skaistā Bauskas pils piedāvā šādu iespēju. Par Bauskas pili tad noteikti arī pajautāsim, kā izdodas tur uzburt atmosfēru? 16. 17. Gadsimts? Teiksim tā, tas nav rokoncerts vai tādas šausmīgi lielas skatuves pilī un tam līdzīgi, bet tās ir patiešām no vienas puses intīmas gaisotnes, jo publika ir apmēram 150 cilvēki, līdz ar to ik viens klausītājs var patiešām klātienē izjust, gan redzēt, gan dzirdēt, gan izjust to laiku sajūtu. Bet cik sarežģīts uzdevums, kā jūs teikt, tas ir, tur noteikti jāņem talkā gan mūzika, gan tas pašas dejas tērpi atmosfēra un tā tālāk. Tur jau no komponentiem sastāv visu tā kopējā bija. Absolūti, tā kā jo mums ir tradīcija Bauskas kultūras centrā, mēs arī šogad uzvedīsim operu 1668. Gada Galjāno la Dafni, un tas būs pilnībā sveču apgaismojumā, tātad cilvēks būtībā atnāk uz kultūras centru, un jau no tā brīža, kad ienāk telpā, jau ir pilnīga tumsa, un lākturīši, gaismas, mūziķi jau sēš, un ir absolūti ģeniāla atmosfēra un stundu, mēs vienkārši varam baudīt tādu ceļojumu laikā. Bet ne tikai mūzika, arī dažādas citas aktivitātes, kas piedien attiecīgajam laikmetam šajā festivālā. Jā, būs gan arī vēsturiskās dejas, Bauskas pils rīko paukošanās turnīru, un šogad mums ir jaunums Bērnu rīts, kur arī festivāla mākslinieciskais vadītājs mūzikas akadēmijas senās mūzikas katedras vadītājs Māris Kupčs iepazīstinās arī ar dažādiem senolaika instrumentiem – fideles, lautas, blokflautas, kādi tik vien nebūs instrumenti. Īsumā arī mūziķiem tomēr mēs vēlamies vaicāt par to baroka laika atmosfēru. Nu, kas jūs pašas piesaista tajā? Kas jums šķiet varbūt interesants tā laika mūzikā? Pati mūzika kā tāda, gan arī, piemēram, kā minēja jau operā, šī intīmā atmosfēra ar sveču gaismu, mūziku, tas viss ir ļoti aizraujoši. Yeah. Maybe Marie, as well, question to you. Pajautāsim arī mūsu angļu valodā runājošai Marijai Danebergai tādu jautājumu par to, kas viņai šķiet interesanti. What does attract you into this very particular kind of music? I mean, medieval style and baroque, etc. Well, I play an instrument that is called viola da gamba. And it's typical for this music, for baroque music. And I'm here this year the second time, and I can play in this festival in Bauska. Really happy about it, and there will be beautiful music. So. Jā, nu, Marija teica, viņa spēlētais instruments, tas sauc viola da gamba, ļoti raksturīgs 16. 17. Gadsimta laika periodam. Viņa jau otro reizi piedalīsies festivālā un ir ļoti laimīga, ka var spēlēt šo mūziku. Mēs būtu laimīgi arī šobrīd kaut ko dzirdēt. We would really be happy to invite you to play something for okay. us. Sure. Aspetta così mil, rendente donne, donne il cor, tutto, tutto, che tosia mil, imparate la sciarpa e fa scaldare, dite il pensiero, il velo non risplende, costa e più, ne si può dire, ne si può dire, qui fu, ne si può dire.
usi, usi pieta, usi, usi, usi pieta.